Re, viss ēters ir te! Pēc divu nedēļu pārtraukuma ar šodienu 1. līdz 3. klašu skolēniem atsākas mācības klātienē, bet vecāko klašu audzēkņi tuvākās divas nedēļas mācīsies attālināti. 1. līdz 3. klašu skolēnu klātienes mācību laikā valkās sejas maskas, skolās obligāti jāvēdina telpas, jāievēro distanci un roku higiēna un jādzīvo savā burbulī, ko tagad skolās būs vieglāk ievērot, jo ir vairāk brīvu klašu telpu. Priecīgi par atkal satikšanos ir arī Rīgas 95. vidusskolas mazie skolēni. 1.-3. klase saņem testus trešdien no rīta. Mēs testējamies, un tālāk sūtīsim visas paraugus uz laboratoriju, un ja ir pozitīvi gadījumi, tad saņemsim e-pastu skolas e-pastē. Viņi iet uz skolu ar prieku, un man ir tāda cerība, kā process turpinās, un klātienes mācību process būs pēc 15. novembrī. Vecāki aicināt rūpīgi sekot līdz bērnu veselības stāvoklim un nevest savas atvases uz skolu ar iesnām, klepu vai sāpošu kaklu. Bērniem ar slimības simptomiem ir jāpaliek mājās un bērniem jāveic COVID tests.